Labvakar. Īstenībā to, ko es vēlos pasakīt, varētu pasakīt divos teikumos. Mēs visi krītam. Sāpīgi, dramatiski, redzami, neredzami, iekšēji, ārēji. Un tas ir labi. Jo tas ir vienīgais veids, kā pa īstam uzsākt ceļu uz augšu. Bet, protams, varbūt ar šiem pāris teikumiem liktos ir par maz, jo mēs varētu vaicāt, kāpēc ne katrs kritiens obligāti ved uz augšu. Un varbūt tikpat svarīgs ir jautājums, ko darīt tad, ja tu esi pašā apakšā. Un īstenībā tev ir jāatrod motivācija no šī zemā punkta uzrīkstēties, tomēr uzticēties, ka šis ceļš uz augšu ir. Piekam tad, kad es runāju par kritienu, es nedomāju tādu koķetēriju ar grūtiem brīžiem mūsu dzīvē. Nu, saprotiet, visiem cilvēkiem ir kaut kādi grūti brīži, un tos jau ir iespējams apzīmēt ar ļoti skaļiem virsrakstiem. Bet es domāju tiešām tādu brīdi, kurā sāpīgi, dramatiski, pilnīgi pamatu zem kājām zaudējoši, tu nonāc situācijā, kurā tu pilnīgi vairs nesaproti, kas notiek. Tāds īsts kritiens ir situācija, kurā tu nekad vēl neesi bijis, un tu nezini, kā rīkoties. Un tieši šī iemesla dēļ šādas pieredzes ir tik ārkārtīgi svarīgas, dramatiskas, briesmīgas, bet vienlaikus kaut kas ļoti būtisks pie cilvēka dzīves. Šie kritieni var būt ļoti dažādi. Un kādas tik formas īstenībā nav iespējams, ja mēs domājam par kritienu, mums var sabrukt attiecības. Līdz vakardienai viss bija labi, šodien piepeši, viss ir beidzies, viss ir pilnīgi citādi. Es dzīvoju citā pasaulē. Mums var rasties grūtības, piemēram, ar mūsu uzņēmumu vai darba vietu. Mums var rasties grūtības ar mūsu uzskatiem, pieņēmumiem, drošībām. Viss tas piepeši var sašūpoties, un es sajūtu, ka es esmu nonācis pilnīgi jaunā situācijā. Dzīve tur turpinās tāpat, kā ir bijusi. Nekas tur īpaši nav mainījies. Tu skaties uz citiem cilvēkiem, viņi turpina dzīvot dzīvi, it kā nekas nebūtu noticis, bet tu esi izsperts ārā no šīs dzīves plūsmas. Tu esi it kā dezorientēts dzīves vidū, nesaproti, ko darīt. Un tas ir labi. Jo tā ir vienīgā iespēja īsti satikt sevi. Jo tad, kad mēs krītam, mēs vienmēr krītam tajā vienīgajā virzienā, kurā vispār ir iespējams krist sevī, dziļāk sevī. Iespējams, dažkārt tas ir vienīgais veids, kā atklāt kaut ko no tā, ko līdz šim es neesmu varējis, spējis vai gribējis pieredzēt. Un, protams, šie kritieni ir tik ļoti daudzveidīgi un dažādi, un es savā dzīvē esmu piedzīvojis dažādus kritienus. Bet es gribētu varbūt pavisam īsi padalīties ar jums viena kritiena pieredzē, kas man liekas īpaši nozīmīgs tāpēc, ka tas bija kritiens visburtiskākajā nozīmē uz iekšu. Jo tas izsita mani ārā no visiem tiem pieņēmumiem vai konceptiem, kurus es biju būvējis pirmajā dzīves daļā. Es savā bērnībā esmu dzīvojis ģimenē, kurā ir bijis viens atkarīgais. Es domāju, līdzīgi kā daudzi cilvēki Latvijā vai vispār pasaulē. Un līdz ar to, kā jau daudzi bērni, kuri dzīvo šādos apstākļos, es kļuvu līdzatkarīgs,
jo es redzēju, kā tas notiek, ka pieauguši cilvēki, kas no vienas puses ir forši un jauki cilvēki, var īsā brīdī alkohola reibumā pārvērsties savā pretpolā, un tad tev ir jāspēj nomenedžēt un saprast, kā tu vispār vari tagad tikt galā ar to jauno situāciju, kādā tu esi nonācis. Tas, protams, man kā bērnam izraisīja bailes, nemieru, sajūtu, ka tu neko nevar izdarīt, un visādas cita veida emocijas. Un es rīkojos tieši tā, kā rīkojas ļoti daudzi bērni šādā situācijā, un bērni to dara neapzināti, bērni to tā kā neuzkonstruē un neizdomā, nepieņem racionālu lēmumu, ka es tā darīšu. Tas ir vienkārši izdzīvošanas scenārijs, lai tu varētu izdzīvot, lai tu varētu tikt cauri. Vienkārši tu apspied visas savas emocijas, vai ne? Jo, ja tu nejutīsi, tev nesāpēs. Un, ja tev nesāpēs, tu varēsi tikt cauri. Šis ir veids, kādā ir, es domāju, kopš bērnības iesteigājuši celiņus ļoti daudz cilvēki. Šis ir iespējams veids arī, kurā tiek audzināti ļoti daudz zēni, vai ne, ka tev vajag saņemties, nav ko izrādīt savas emocijas. Tas arī pieder pie manas paudzes, vai ne, ka vīrietim izrādīt emocijas ir kauns, un īstenībā tā ir vājuma pazīme. Tev ir jābūt vienmēr betons ietai sejai ar tādu dežūras maidiņu, ka viss ir super, vai ne? Nav nekādas problēmas, un es kontrolēju situāciju. Diemžēl rezultāts ir tas, ka ir izaugušas vairākas paudzes vīriešu, kuri ir tik ļoti sevi apspieduši, tik ļoti iedzinuši tādā dzelzbetona kastē, kur ir dzelzs armatūra, ka tas ir radījis mūs, jā, un es to arī gribu sacīt, ka es sev pieskaitu vismaz vienā dzīves daļā pie cilvēku, kuru varētu saukt par emocionālu invalīdu, kur tu vienkārši gribētu kaut ko just, bet tev ir to grūti. Laimīgā kārtā, protams, nav iespējams apspiest visas emocijas. Kaut kas tev tur parādās ārā, bet diezgan būtiski bloķēt to ir iespējams. Un iedomāties, ka tas ir labs un jēdzīgs dzīves veids, tā tu tiec cauri dzīvei, protams. Jā, un tikai dzīves vidū, 40 plus, es sāku sajust, cik ļoti tas man traucē. Un es sāku sajust to, ka kaut kas ļoti būtisks, ļoti, ļoti būtisks man trūkst. Bet apspiešanas pakāpe bija tāda, es atceros, ja pat es gribētu kādā situācijā raudāt, es to vienkārši nevarētu. Vienkārši apspiestības pakāpe tāda, ka tu to nevari. Vienkārši tu esi tik ļoti ciet, to aizskrūvējis visu ciet. Un es ļoti apzināti sāku domāt par to, ko es varu darīt šajā virzienā, kā es varu pats ar sevi no jauna iepazīties. Ko vispār var darīt cilvēks, kurš ir iedzīts tādā betona kastē? Un soli pa solim es mācījos veidus, metodes, prakses, tādas eksistē, kuras var tev palīdzēt, pamodināt, jā, pašam sevi, savas emocijas, satikties ar savu bērnību, satikties ar visu to, kas tur ir deponēts mūsu pagrabos un pie kā līdz zināmam brīdim mums ir grūti ķerties klāt. To ir brīnišķīgi aprakstījis 14. Gadsimta izcilējs autors Dante savā slavenajā darbā Dievišķā komēdija, kuras pirmais teikums skan apmēram tā, es to mēģināšu brīvi pārtulkot, savas dzīves vidū es atjēdzos viens pats tumša meža biezoknē. Ir dzīves vidus, tev kaut ko vajadzētu zināt, un kaut ko tu esi arī sasniedzis, un piepeši tu atjēdzies viens pats tumša meža biezoknē. Tu nesaproti, kur tu esi, tu neorientējies tajā, un tas ir tas iekšējais stāvoklis, kurā daudz cilvēku nonāk. Un šai ziņā ir iespējams kaut ko mācīties no
Tā kā Dante parāda ceļu, tādā ļoti gudrā veidā, metaforisku ceļu ārā no šīs situācijas. Nu, ko tad darīt cilvēkam, kurš atjēdzās dzīves vidū, viens pats dezorientēts tumša meža vidū? Dante savās metaforās raksta, un jūs paši varat izvēlēties, kādā pakāpē un kādā veidā jūs interpretēt šīs metaforas. Viņš saka, lai tu dotos uz debesīm, tev ir jašķērso elle un šķīstītava. Ļoti interesants un ļoti dziļš metaforisks vēstījums. Ja tu gribi tikt ārā, ja tu gribi dzīvot plašu, brīvu dzīvi, pilnu ekspozīciju, nu, tā kā šis vārds debesis to izsaka, tad tev ir jāuzdrīkstas nokāpt savos pagrabos. Tai ellē, par kuru mēs katrs personiski parūpējamies, lai tā varētu tikt uzbūvēta dzīves pirmajā daļā. Kā viss tas, ko es neatrisinu, viss tas, ko es negribu redzēt, viss tas, no kā mani bail, viss tas, ko es atstumju, paskatos citā virzienā. Dzīves vidū katram ir izveidota sava personalizēta elle, tās lietas, kuras es negribu redzēt, ar kurām es nezinu, ko darīt. Un tieši tur, tieši tajā vietā, kur tu negribi nokāpt, tev ir jāuzdrošinās nokāpt. Lai tu varētu, šķērsojot elli, izskaidrošanos ar saviem sāpīgajiem jautājumiem, nonākt debesīs. Iedomājieties, 14. Gadsimtā šis autors saka, ceļš uz debesīm, ved cauri ellei. Ja varētu sacīt, varbūt tā, varbūt elle nav vieta, bet elle ir procesa daļa, caur kuru tev noteikti ir jāiet, lai tu varētu nonākt pie šī plašuma. Patiešām tā ir izskaidrošanās ar sevi, kas ir tik sarežģīts uzdevums, jo tā prasa drosmi. Man katrā ziņā šīs darbs pašam ar sevi, ar savu apspiesto pagātni bērnību, ar apspiestējām emocijām prasīja ļoti lielu drosmi. Nu, daudz, daudz lielāku drosmi nekā drosmi, kura tev ir jāparāda kaut kādās ārējās situācijās. Tas ir tas paradoks, ar kuru es esmu sastapies, ka ir cilvēki, kuri piekopi vis ekstrēmākos sporta veidus, un viņiem nav baila ar kailām rokām kāpt augšā pa klintīm, bet tajā brīdī, kad viņi pienāk pie savas iekšējās pasaules robežas, tur viņi izbīstas. Tas prasa milzīgu drosmi, un tas prasa arī labvēlību pret sevi un piedošanu. Tev ir vajadzīga drosme, lai tu nokāptu, un labvēlība, maigums pret sevi, lai tu uzkāptu. Un tad jau pēc kāda ilgāka darba, tas man prasīja diezgan daudz dažādu veidu aktivitāšu, es piedzīvoju kādu pieredzi, kāda retrīta noslēgumā, šis retrīts nebija Latvijā, un tajā es arī strādāju ar saviem iekšējiem jautājumiem, ļoti izaicinoši, ļoti sāpīgi. Kad piepešies jutu, ka man tā kā parauj kaut kādu krānu vaļā, un es atceros, tas bija agrs rīts, varbūt 5 no rīta, un es piepeši sajūtu, ka es sāku raudāt, un es raudu kāds 2 stundas. Es domāju, ka es savā mūžā nekad tā nebija raudājis. Un no vienas puses, viena daļa manī bija tāda šokēta un pārsteigta, kas notiek, tā nekad nenotiek. Klausies, tu nekontrolē situāciju. Ko tagad darīt? Un otra daļa piedzīvoja to, cik tas ir labi. Tu esi dzīvs cilvēks. Tev ir pienācis tā kā tāds pavasara lietus. Un tu drīkst izpaust savas emocijas un būt dzīvs, no kurām tev nav jākaunās. Tā ir daļa no tevs. Mēs dzīvojam atderināšanas kultūras sabiedrībām. Un jūs zināsit, ko es saku, sakot vārdus. Visiem ir bail izkrist. Vai ne? Baigi bail izkrist ārā no rāmjiem, jebkurā kontekstā. Jo sazin, kā tu varēsi tikt atpakaļ, un sazin, ko par tevi domās. Bet es jums sacīšu, nebaidieties izkrist no šiem rāmjiem.
Jūs piedzīvosiet to, ka iespējams tas, ko mēs saucam par kaut kādu veiksmes formulu vai par laimes formulu, ir kaut kas ļoti, ļoti relatīvs. Vai jūs domājat, ka kāds cits cilvēks varētu mums pasacīt, kas ir veiksme vai kas ir laime? Tas ir jāatrod vienmēr pašam cilvēkam savā iekšējā ceļojumā, sastopoties ar ļoti negaidītām lietām. Un tikai tur, tajās zīlēs, mēs varam uzdrīkstēties pieredzēt, ka dažkārt veiksme vai laime varbūt ir nodzīvot sarežģītu, izaicinošu dzīvi. Piedzīvot to, ka notiek kaut kas pilnīgi pretējs, nekā tu esi iedomājies vai izplānojis. Bet tieši šis pretējais var beidzot tavā dzīvē ienest tieši to, kas visu laiku ir trūcis. Uzdrīkstieties ļaut sev izkrist no rāmjiem, uzdrīkstieties atļaut sev būt nepareizām, jo svarīgāk ir būt nevis pareizam, bet autentiskam un dzīvam cilvēkam. Lai jums izdodas. Paldies!